Es tev rakstīju kaut kad pavasarī. Un tad tu teici, ka viens no tādiem taviem lielajiem, vai, nu labi, es tu bišķiņ varbūt pārspīlēji, ja, par to manifestēšanu, par to, ka tu esi manifestējis šo, lai mēs satiktos un parunātos par mīlestību. Tā bija? Jā, es tā pavisam noteikti bija. Nu, pagājis krietni ilgāks laiks, nu, gads pagājis, man liekas, nu, tūlīt būs gads, kopš mēs runājam. Gandrīz gads, par šo, jā. Kāpēc tā? Kāpēc tā? Jā. Kas, jo man Dinsvērts Mārtiņš arī bija tādā pašā situācijā. Viņš pat uztaisīja to, viņam bija tas video, es nezinu, vai tu redzēji par to, ka mīlestības dzīvnieks varētu būt jenots, nevis gulbs. Un tad viņš man komentārā tur bija vēl kaut kur, mēs tur bišķiņ pačatojām. Tad viņš teica, nu bija tur tāds bišķi tāds slēptais, lai es viņu uzaicinu. Es tieši klausījos to podcastu un es domāju, au, au, viņš arī gribēja tikt sarunās ar tevi. Un jā, man kaut kā sanāca tā, ka es dzīvoju to laiku kopā ar savu labāko draudzeni un viņai ļoti patika sarunas par mīlestību podcasts. Mm-hmm. Un viņa teica, pamēģini, paklausies, tev patiks. Un tāds, ok, es paklausījos un es sapratu, zini, kā es jūtos, Artur? Es jūtos, ka kāds mani saprot tieši kontekstā par mīlestību, jo tas kaut kā vienmēr manī kā bērnā jau ir bijis kaut kas tik ļoti neizprotams, bet tajā pašā laikā es esmu ļoti apzinājusies, ka tas manī ir bijis bez limita daudz. Respektīvi, nu, bez nosacījuma, ka tam nav kaut kāds limits, cik daudz manī tas ir vai cik daudz manī tas nav. Es esmu to apzinājusies jau kā maza būdama. Un es tik ļoti, tad, kad es paklausījos pirmo reizi, man likās, au, oh, au, wow, viņš zina drēbi, viņš saprot kaut vai mazliet, bet es varu norezonēt ar to, ka tu runā, tu skaļi un atklāti runā par mīlestību, un es laikam vienmēr esmu ļoti baidījusies par to runāt, jo es vienmēr esmu domājusi, ka es ar savu mīlestību, kā to sajūtu, kas manī ir bez limita, ka es esmu par daudz. Nu, ka manī ir tas bijis tik daudz, un ka es viņu projecēju apkārt uz āru tik daudz, ka citiem cilvēkiem es lieku ciest dažkārt. Nu, ka viņi tā kā nav pieņēmuši mani to mīlestību. Nu, gan attiecībā tur pret vecākiem, gan pret draugiem, nu, vispār tā kā apkārt sabiedrība kā tāda. Un es tajā brīdī es jūtu tādu sirds siltumu, un likās, oh, wow! Wow, Evelīna, kaut tev būtu kādreiz iespēja nokļūt pie Artūra sarunas par mīlestību un parunāt par mīlestību, jo es sapratu, jo es zināju, ka tu mani sapratīsi, tik vienkārši. Un tad es reāli manifestēju, jo es rakstīju kladē, man ir 7 manifestācijas klades. Un es rakstīju kladē, ka es zinu, ka man kādreiz būs iespēja atnākt uz šo podcastu un parunāt par mīlestību. Un šeku reku, un tad, kad tu man uzrakstīji, tad es sapratu, man uzreiz bija tas, oh, wow, šī ir tā manifestācija, kas redz, ka man pat ir lietišķie pierādījumi mājās, un ka šī ir tā manifestācija, kas vienkārši ir piepildījusies, un ka mēs esam acīm redzot, jo es visu skatos kā uz enerģiju, ka mēs acīm redzot tajā posmā esam kaut kādā veidā zemapziņas līmenī sasinhronizējušies, kaut kas mums ir kopā norezonējis, pat ja mēs šeit fiziskajā plānā netiekamies un mēs neesam pat pazīstami, vienkārši, nu, jā, ka mēs esam kaut kā sasinhronizējušies un es tiešām esmu ļoti, ļoti priecīga, Artur, ka man ir iespēja šeit būt, šeit un tagad. Un runāties ar tevi par šo. Kā tev šķiet, mēs runājam par šo pirms gada, un tas teoretiski varēja notikt arī pirms gada, bet es tajā brīdī nebiju gatavs tajā visā. Mēs nu, iekšā, lai gan es tev solīju, ka drīz. Kā tev šķiet, kāpēc tagad mēs, nu redz, tā manifestācija piepildīsies, bet kāpēc tev šķiet, ka tagad tieši? Kāpēc viņa nepiepildījās ātrāk? Vai tu redzi tam kaut kādu sakarību? Zini, kādēļ? Es par to ļoti daudz domāju, Artur. Es tiešām par to domāju, tad, kad man tagad uzrakstīja, pirms tās nedēļas vai divām, kad tas bija. Un es tieši domāju, bet kādēļ mēs netikāmies jau pirms tā gada? Un es sapratu, ka tajā brīdī es, ka tas nenāktu man no tādas
tīras vietas es biju pārāk daudz. Man vispār arī tas viss periods, neatceros tieši, kad tu man rakstīji, bet es atceros, tur bija daudz visādas filmēšanās un tāds ļoti destruktīvs dzīvesveids man tobrīd bija tiešām. Un tas nāktu kaut kā neīstāk, nu, netīrāk, nevar tā teikt, bet caur tādu ego prizmu, ka tā kā, nu, es nejūtos tobrīd arī līdz galam gatava tam, bet man vienkārši bija tāds, o, šī ir mani manifestācijas un priecīgi, un tāpēc es jebkurā gadījumā piekrītu, bet iekšēji es varbūt nejūtos līdz galam tam gatava, jo tas nenāktu no tīras vietas, jo tur bija pārāk daudz, es šobrīd runāšu metaforiski, bet tur bija pārāk daudz gruži un netīrumi un dažādas sapilējušas traumas un viss, kas cits. Es nesaku, ka šobrīd tādas nav, bet šobrīd tiešām, nu jau es varu teikt, tiešām kādu pusgadu es izteikti strādāju ar sevi un tiešām sevi hīloju, dziedinu no tā visa, kas, ko es esmu iepriekš pieredzējusi. Es saprotu, ka tā tam vajadzēja būt vienkārši. Redz, tas atkal man liek atgriezties pie sevis un saprast, ka tā tad man nevajadzēja pirms tā gada. Mums nevajadzēja nedz satikties, nedz runāties, kad viss notiek. Divine timing. Nu, tad, kad notiek, tad arī, tad, kad tam ir jānotiek, tad tas arī notiek. Un neko forsēt nevajag. Jo tad tas nenāk caur īstu vietu. Nu, es vismaz tā skatos uz to. Mm-hmm. Un šobrīd es tiešām, jā, tad, kad man uzrakstīja, es uzreiz arī sapratu, kāpēc. Es tiešām saprotu to, ka es esmu diezgan daudz pastrādājusi, tieši saistībā arī ar kaut kādām tām mīlestības trūkuma traumām. Un es sapratu, ka jā, man ir ko dot, man ir tas iekšējais resurss. Man ir, un es arī gribu runāt, un es ļoti gribu tiešām ar tevi kā cilvēku arī vairāk iepazīties un apmainīties ar enerģiju, jo šis viss ir enerģijas apmaiņa. Mm-hmm. Un tiklīdz man ir iespēja runāt par mīlestību, es vienkārši esmu jau pirmajā rindā. Var, lūdzu, man ir. jā, jo man ir ko dot. Mm. Nu. Nu labi, man jau tur pa vidam jau radās vairāk jautājumu, ko pajautāt, bet es domāju, jāķerās jau pie tā lielā jautājuma, lai mums ir no kā atspērties un lai mums ir skaidrs, kā tad tu par šo tēmu jūties un ko tu par to domā. Kas tad priekš tevis, Evelīna, ir mīlestība? Manuprāt, es jau pirms tam minēju, ka es uz visu skatos kā uz enerģiju. Nu, ja mēs tā primitīvi izsakamies, tad mīlestība ir sajūta, ko tu piedzīvo. Un apakšsajūtas varētu būt prieks, gandarījums, piepildījums, laimes sajūta. Bet tas lielais kopums priekš manis, manuprāt, tā ir visspēcīgākā enerģija, kāda var vispār pastāvēt uz šīs zemes. Un nu, šajā 3D realitātē, šeit, nu, tajā visā, ko mēs piedzīvojam šeit, un kad tas stāv pāri visam. Un tas man ļoti palīdz dzīvē vispār virzīties uz priekšu, jo tad, kad es esmu, jo es vairāk to izprotu, kad viss tiešām ir par, vienkārši par elektromagnētismu, kā mēs visi viens ar otru sasinhronizējamies, un kad esmu iemācījusies, ka tas jau tieši tāpat, kad, piemēram, mēs sāpinam cilvēks, bet mēs jau sāpinam īstenībā dziļi sirdī, tāpēc, ka, nu, tam cilvēkam ir trūkus mīlestība, un atkal ir šis vārds mīlestība, un tad, kad es vairāk esmu to izpratusi, ka tas viss tāpat ir nācis caur mīlestību, kaut vai viņš man, piemēram, ir sāpinājis, viņš vai viņa, bet ka tas nāk tāpēc, ka hurt people. Mm. Un man draugi vienmēr man arī ir apbrīnojuši par to, ka es nesaprotu, kā tas svešais cilvēks, nu, piemēram, tur uz ielas nāk, un viņam ir bijusi slikta diena, un viņš man tur nolāda. Nu, ir bijis visādi provokatīvas situācijas un atgadījumi, un viņš man tur, nezinu, tiešām bez mazvēm man met krustus, ir tīpši vasarā, kad es tur atkailinātāk staigāju, zin kā, tetovējumi, un es vienkārši smaidu, un es iekšēji, god vārds, es iekšēji tam cilvēkam sūtu daudz mīlestības, ļoti daudz caur tādu tīru vietu, es vienkārši zinu, ka, ja tu būtu patiešām mīlēts, tad tu man nekad tev varētu priekšā stāvēt jebkas, un tu man nekad negribētu sāpināt. Tu man nekad negribētu provocēt, tu man nekad negribētu, teiksim tā, aizskart, nu, kaut vai rādot to žestus, vai tur uzbļaujot virsū. Un tad, kad es vairāk to izpratu, man vienkārši, god vārds, man ir daudz vieglāk dzīvot. Es vienkārši eju
uz saviem mērķiem, es tiecos, un, man, un es neņemu tās visas situācijas personīgi. Un man ir tiešām kaut kā tā empātijas sajūta, tāda, tādā dziļākā izpratnē par to, kas vispār ir empātija. Un jā, par to man draugi vienmēr ir abrīnojuši, kamēr viņi tur riktīgi dusmājās, man ir tāds. Bet nē, bet saproti, tas tam cilvēkam vienkārši vajag absolūtu mīlestību. Viņš šobrīd negribēja mani aizskart. Nu tas, nu tā kā, jā, ka man vienkārši reizēm, zini, cilvēkam vienkārši apskāviens trūkst. Nu, tā arī ir. Un esmu tiešām vairāk kārt pieredzējuši šādas situācijas. Un man tā ir arī vieglāk vispār skatīties uz dzīvi par bet to. Bet tas nozīmē, ka tu, nu... Ņemot vērā to, ko tu saki, ka sāpināt cilvēku, sāpina citus cilvēkus un tiem, kuriem trūcas mīlestības, šādi izpaužās, tas nozīmē, ka tev tā mīlestība ir bijusi pietiekama? Jā, šis arī ir tāds interesants jautājums, jo es esmu, zini, es esmu ļoti daudz arī par to domājis jau kopš bērnības vai man trūkst mīlestības, vai man viņa ir pietiekama, vai kaut kādos brīžos man arī viņa ir par daudz, bet mīlestība nekad nevar būt par daudz. Un tas ir tas, ko es īstenībā arī salīdzinoši nesen tikai sapratu. Jo es atgriezīšos arī pie tā, ka es teicu, ka es jau bērnībā sapratu, ka manī tā sajūta, tā enerģija, ka manī tā ir bezlimita. Tiešām, ka es varētu vienkārši dot un dot un dot un dot. Manī tas vienkārši ir, tas resurs. Vienkārši laikam ejot, es sapratu to, ka, nu jā, es jūtos tāda kā apspiesta, jo manī bija tik daudz programmas, tik daudz, nu, programmas tādā ziņā, ka patērni, kad neesi tur pārāk tur ekspresīvi, neesi tur pārāk skaļa, ko tu tur tā nevajag, vajag tagad pieklājīgi, kaut gan es gribētu, piemēram, tur aizskriet un, nezinu, tur ielikt kādam klēpī un vienkārši viņu sabučot un riktīgi samīļot un nosūtīt tur gaisa bučus un novēlēt, lai tu fantastiski vienkārši šī diena, bet redz, mans iekšējais patērns, kas saka, ka, hei, Evelīna, bet tas taču nebūs šobrīd adekvāti, tu būs nepieklājīgi, ja tu vienkārši iesi, redz, kur klāt svešam cilvēkam un viņu tur apskausi vai tur pateiksi, novēlēs viņam tur jauku dienu, nu lūk, un tad laikam ejot manī bija ļoti daudz šie tā ārējā apstākļi, šīs te ārējās sajūtas. Es jūtos tik apspiesta. Un tajā pašā laikā es, jā, es sapratu, ka man viņa ir gan trūkusi kaut kādos brīžos. To es saredzu tikai tad, kad es apzināti paplašinu savu apziņas līmeni un strādāju ar dažādām apzinātības praksēm. Un tikai tad, strādājot ar tām traumām, es saprotu, ka man viņa īstenībā ir trūkusi. Kaut gan es nevarētu teikt, ka man nav bijuši mīloši vecāki. Man vecāki ļoti man daudz arī ir devuši mīlestību un turpina dot mīlestību. Vienkārši es esmu sapratusi, jā, ka ir brīži, kur man kā bērnam tas ir ļoti trūcis. Un ir brīži, kur man tas ir bijis ārkārtīgi daudz. Un tas vienkārši turpinās, tā kā es pat nevaru atbildēt uz to jautājumu, vai man ir trūkus tā mīlestība, vai man viņa ir bijusi pietiekoši. Tas laikam ir atkarīgs, kā kurā dzīves periodā tas kaut kā man ir bijis. Jo, nu, ja pieņem to kā patiesību par to, ka tā mīlestība, ja viņa trūks, tad pēc tam dari pāri, tad izklausās, ka tev tomēr viņas ir bijis pietiekami, pat tad, kad tev šķiet, ka nav bijis pietiekami, tomēr tie brīži, kad ir bijis, ir izlīdzinājis tos neesošās mīlestības, nu, tos brīžus, kad viņa trūkus, un tad tu esi kaut kā saņēmis to enerģiju, lai viņa dotu tālāk. Bet vai tā vienmēr ir? Nu, domājot, vai tu piedzimi jau ar šādu te milzīgu mīlestības enerģiju sevī, ko dalīt tālāk, vai tas tiešām ir atkarīgs no tās vietas, kur tu audz un starp kādiem cilvēkiem? Protams, es domāju, ka tas ir ļoti atkarīgs no tās vietas, kur tu audz, kāda ir tava vide apkārt. Redz, jo mēs jau visu uzņemam bērni vispār līdz 7 gadu vecumam. Līdz 7 gadu vecumam bērns uzņem visas, diemžēl vai par laimi, uzņem visas vecāku, it īpaši mātes programmas, jo, nu,
mammai ar bērnu ir vistuvākā saikne līdz 7 gadu vecumam. Bet jā, un, un arī šobrīd, piemēram, strādājot bērnu dārzā, es šobrīd strādāju bērnu dārzā, es esmu sapratusi tiešām, cik ļoti, kad es jau cauri redzu tam bērnam, kādas programmas viņam ir ielikts, kaut gan viņam ir 4 gadi vai 5, es redzu tam bērnam cauri, kādos paternos viņš jau dzīvo un ko viņš ir, tā teikt, pārņēmis no saviem vecākiem. Un tas mani arī raisa ļoti dziļas iekšējās pārdomas par to, cik tas tiešām tas laika posms bērnībā ir bijis svarīgs mums ikvienam, jo no tā izriet viss, kas mēs esam šodien. Nu, kaut vai zemapziņas līmenī. Kaut vai zemapziņā. Tā kā... Es domāju, ka jā, tas ir ļoti atkarīgs no tā, kādā vidē tu augi arī. Kāpēc tu strādā bērndārzā? Jo tas nav, man liekas, nenokļūst bērndārzā vai skolā tāpat. Jā. Tas ir tomēr absolūti, milzīgs tu... izaicinājums. Absolūti. Es pateikšu, bet... Tāpēc, ka šajā vasarā es... Jūlijā man bija ļoti daudz projekti, jūnijas un jūlijas, man bija dažādi projekti, un es izdegu, augustā es izdegu, man atklāja anēmiju tādā smagā stāvoklī, līdz pat tādam stāvoklim, ka es nevarēju paiet, es tiešām man likās, ka es ik uz stūru ģīpšu un kritīšu un nav labi, un man ir sirds pārsitieni, un man šķiet, ka es aiziešu ar sirdi, un es nezinu, kas ar mani notiek. Un viss slikti vienvērt sakot. Un es iekšēji jau pirms tam sapratu, ka kaut kas nav. Kaut kas ar mani īsti nav. Kaut kas iet pilnīgā disonancē, ka manas iekšējās vērtības un manas iekšējās domas par to, kas es esmu un kur man ir jābūt un kādās vidēs man ir jābūt, starp kādiem cilvēkiem man ir jābūt, neatbilst tam, kurās realitātēs, kurās vidēs un starp kādiem cilvēkiem es esmu, tas gāja pilnīgā disonancē ar mani. Un, protams, no tā viss rodas slimības, jo tur iekšā ķermenī tas viss tika manī apspiests un es nepārtraukti, it īpaši jūlijā, jūlijas sākumā, es nepārtraukti dzīvoju iekšējā karā ar sevi. Es cēlos, man bija karš ar sevi, un es gāju gulēt, un man bija karš ar sevi, jo es burtiski konfrontēju sevi un runāju sev pretī, un ir tā viena Evelīnas tumšā daļa, kas saka, nē, tev taču jāturpina, tas viss ir darīt, tas ir tas, kas tev patīk, tas ir tas, kas tev piepilda, tev vajag uz to projektu, tev vēl vajag tur, jo tu dabūsi atzinību, un viss tev teiks, cik tu esi laba, un paskaties, redz, kur tu esi tādā projektā tikus, un tādā. Un tad ir tā otra puse, kas saka, ka Evelīna, tu esi nākusi, lai šeit darītu savas misijas, un lai cik tas tā smieklīgi varbūt izklausās, bet tiešām, kad es skaidru un gaišu apzinos, kāpēc es šeit esmu nākusi, un kas man ir jādara, lai es tiektos uz saviem sirdsmērķiem, ko es esmu īstenībā jau sen apzinājusies, kas ir tās manas patiesās vēlmes, ko es vēlos darīt šajā dzīvē. Un caur tādu sirds lēmumu, nevis caur tādu ego lēmumu, jo tā Evelīna, kas saka, ka tev taču vajag tur, nē, un tev taču vajag tur, jo tev režisors pateiks, cik tu laba, un tev apkārt cilvēki teiks, oh, wow, tu tur tādā projektā biji, tādā projektā, un tu nepārtraukti dabūsi atzinību un šo te it kā atbalstu, kurš varbūt man ir trūcis kādā dzīves laika posmā. Bet es sapratu, ka tie ir visi ego lēmumi, pilnīgākie mani iekšējie ego lēmumi. Un tas bija mans tas milzu karš, kas notika jūlijā, ka es sapratu, šeit ir mana ego puse, kas saka, nē, tev ir jāturpina močīt, un burtiski močīt, maukt. Nu, tādā ziņā, ka tiešām tev ir 14 stundas tur sēdz, tu paguli 2 stundas, tad tu tur brauc uz kaut kādu... vēl nākamo projektu, tad tu ej vakarā ar draugiem patusēt, un tu neizgulies, tu neēd normāli, tu vienkārši sevi destruktīvi bendē nost, un viss trakākais jau bija tas, ka es to apzinājos, un es nepārtraukti, kā jau es minēju, dzīvoju tādā cīņā pati pret sevi, līdz es burtiski paliku uz gultas, kad man atklāja, kad es sapratu, ka man ir anēmija,
nu, to es sapratu pēc tam, kad es gāju pie ārsta, protams, bet, nu jā, es, tad, kad es paliku uz gultas, es sapratu, ka es pat vairs nevaru normāli paiet, un pat tad, kad es paliku uz gultas un nekustējos, man arī tad man bija slikti, un tad es sapratu, ka šis jau bija par to, ka kaut ko es daru šajā visā nepareizi, ka kaut kas iet absolūti pret to manu patieso būtību un pret tām manām vērtībām, kuras es apzinos, es vienkārši visu laiku apspiežu, jo ir tie ego lēmumi un ir tās ego domas, kas visu laiku mani tā kā, kuras esmu ļāvusi, ka viņas pārņem varu pār mani. Nu tā arī, bet, zini, jo vairāk tu paplašini savu apzinātību, jo tavs prāts izdomās gudrākus veidus, kā tevi apčakarēt. Vot, man visu laiku bija jau tāds, nu jā, nu, bet man jau tikai tur tāds projekts un tāds, aha, bet es tāpat normāli negulēju, tāpat normāli neēdu, tāpat es dzīvoju ļoti destruktīvi priekš sevis. Un tad es sapratu, ka man vajag dziedēt savu iekšējo bērnu. Es sapratu, ka man vajag atrast vietu, man vajag būt vietā, kas palīdzēs man atgriezties pie sevis. Kas tiešām, zini, jā, es sāku strādāt bērndārzā un es sapratu, ka es esmu iegājusi tieši vēl nesens vai darba vadītājai stāstī. Man bija tāda sajūta, ka es ieeju dārzā, kas ir pilns ar plaukstošiem ziediem. Pēc tā brīža un pirms tā laika man ir sajūta, ka es biju tādā dziļā pagrabā, ar visādiem mošiem, un es tur cīnījos, un kā tik nekā man tur ir gājis. Un bija tāda ļoti, jau tajā pirmajā dienā, es sapratu, man bija ļoti tāda silta sajūta, un man bija sajūta, ka šis ir pārāk veselīgi. Šī vide ir pārāk veselīga. Oh, wow, šeit nav liekulības, šeit nav cilvēki, kuriem tu tagad centīsies izpatikt, lai viņi potenciāli tevi tur paņem uz nākamo projektu. Šeit nav vide, kur tu potenciāli varētu norauties atpakaļ, jeb kur tavs prāts atkal varētu veiksmīgi tevi apčakarēt un aiznest mani atpakaļ, atgriežoties piemēram pie alkohola lietošanas, jo es šobrīd vispār nelietoju alkoholu un vēl, nu, pie visdažādākajām tiešām destruktīvām darbībām. Un tāpēc es strādāju bērndārzā, jo es sapratu, ka man caur šiem bērniem, jo bērni ir tīra enerģija. Viņi ir, nu, tādā ziņā, ka, jā, protams, viņiem ir arī, protams, es, kā jau es minēju, tās visas programmas, kuras es redzu cauri, bet viņi ir daudz salīdzinoši ar mums pieaugušajiem, viņi ir daudz šķīstāki, viņi ir patiesi, viņi pat nespēja, lai vai kā viņi grib melot, bet viņi nespēja samelot, un viņos ir šī tā bezlimita mīlestība, un tas tik ļoti, godvārds, man ir palīdzējis vispār, teiksim tā, kāpt ārā no tā milzu tumsas pagraba, un iet uz priekšu, tuvāk pie tiem sirds lēmumiem un tuvāk pie tām sirds domām, pie tām sirds vērtībām un vienkārši atgriezties pie sevis. Tāpēc bērni dars. Tas gan ir stāsts. Tas ir stāsts. Es iedomājos, tas ir tiešām stāsts. Nu, es aptuveni nojaušu to tumsu pagrabu, kurā tu esi bijusi iekšā, un es iedomājos, ka tu ietiem bērni dārsā un tur. Kā no tā tiešām nav, ko tu stāsti, ko tu piemini tā liekulību un ego izteiktais un katram savas intereses. Un es tieši nesen tikos ar vienu draudzeni, mēs pļāpājām un viņi man uzdeva vienu jautājumu par karjeru. Man tik baigi grūti, man arsenāks mazliet lavierēt starp metaforām, lai es neizpaustu kaut kādas lietas. Ok. Bet viņi man uzdeva kaut kādu jautājumu par karjeru, un tad es teicu, jā, bet es tajā virzienā negribu doties, un kādreiz gribēju, bet tagad es uz to skatos, un es domāju, bet bārts, ir tik daudz sviesta notiek tajā visā. Nu tā, un es īsti nezinu, kāpēc, nu par ko tur cilvēki tā cīnās par tām savām kodām ambīcijām, nu, ņemot vērā, cik mums šeit ir zemi griezt vispār Latvijā. Jā. Brīnišķīga vieta, bet runājot kaut kādu industriju, nu tas vārds industrijas gan smieklīgi, nu lai tas ir kino vai mūzika vai nav. Bet
nu, tās drāmas tur joprojām ir un tās vērtības nav, nu, nav daudz foršu vērtību, kurām vajadzētu būt. Un tad es viņai stāstīju, nu, man tā sfēra, piemēram, patīk, bet man ir, lai es tur kaut ko darītu un strādātu tur un to nopelnītu, man ir jāspēlē pēc noteikumiem tur. Jo es iešu ar savu, zinu, kas ir šis, tas ir bullshit, man vienkārši izslēgs no turienes ārā, es neesmu vajadzīgs tāds. Un tad es iedomājos, ja tu ieeji tādā tīrā vidē, kur ir tā gaisma un tās vērtības. Absolūti. Porši, bet, jo man liekas arī, nu, tev Instagram, piemēram, šobrīd arī izskatās pilnīgi citādi, nekā izskatījās tev viņš pirms gada, diviem gadiem. Mm-hmm. Un tad es domāju, un es tā, ka tev tagad rakstīt, tad iegājies apskatīties, ko tu dari, un tu es domāju, kaut kas ir rītīgi mainījies. Kaut kas ir ļoti mainījies. Kas ir tās metodes, kuras tu izmanto? Tu iepriekš teici, ka tu sevi dziedini. Kas ir tas, ko tu izmanto, lai sevi dziedinātu? Jā, es... Nu, pirmkārt, tas, ko es daru, es katru dienu meditēju. Tam nav laika limita, tās varbūt 5 minūtes, 10 vai pat 2 minūtes, bet es katru dienu meditēju, lai vienkārši atgrieztos pie sevis un lai es neaizmirstu, kas es esmu, jo, kā jau es teicu, mūsu prāts izdomās visādus foršus veidus, kā mūs var apčakarēt, un tad beigās tu atopies, ah, bāc, bet šis jau iet pilnīgi pret manām vērtībām. Un es nodarbojos ar atdzimšanas elpu, es ļoti, ļoti bieži eju iekšā dziļajās atdzimšanas elpas sesijās. Nu, tu zini, kas ir atdzimšanas elpa? Pastāsti, cikā? Tu nonāc cauri konkrētu elpošanas tehniku, tu nonāc konkrētā apziņas līmenī, paplašinātā apziņas līmenī, un... Tu caur to elpošanu vari atgriezties pie bērnības traumām, tev tur, nu, tā kā tu ieej tādā kā hipnozē, un tu vienkārši, tev tur sāk rādīties viss tas, ko tu esi sevi apspiedis, kaut vai tās dienas notikumu ietvaros, vai arī nu, vispārīgi tur par kādu konkrētu laika posmu, un parasti jau ir arī tā, nu, es... Parasti realizēju, ja ir tāds Jānis Brūns, kas ir viens no pirmajiem Latvijā atdzimšanas elpas aizstātējiem. Es realizēju viņa atdzimšanas elpas sesijas, jo man ļoti patīk, kā viņš ir, teiksim, tā kā gids, kā pavadonis. Man ļoti patīk, kā viņš strādā, un es esmu viņa mentora programmā šobrīd arī, un viņa un viņa sievas mentora programmā. Un, tiešām caur šīm elpošanas tehnikām es esmu sapratis, ka vot tas ir tā kā ļoti veiksmīgs veids, kā es varu atgriezties pie sevis un atcerēties visu, ko mans ego ir vēlējies aizmirst. Un tādā veidā es vienkārši varu atbrīvoties no tām savām iepriekšējām kaut kādām no tiem destruktīvajiem paterniem, limitācijām, kas manī ir, nu, piemēram, ka tu tur... Nē, ka es tur nevarēšu nopelnīt tik un tik daudz, jo man ir tikai tik gadi, un kas es vispār esmu, lai varētu tur strādāt tajā un tajā jomā. Nu, tās viss ir limitācijas, tas viss ir tas, ko cilvēks pats sevi ir iestāstījis. Un jā, tas ir ļoti veiksmīgs veids, kā var atbrīvoties no visu tā un pārtransformēt to visu. Tādā pilnīgi jaunā līmenī, teiksim, nu, tā kā next level aiziet tādā ziņā, ka tu apzināti to veco paternu nomaini pret jauno. Tas ir, protams, milzu darbs, tas ir ilgtermiņš. Tas tiešām, tas nav tā, ka es aizgāju uz divām atdzimšanas elpas sesijām, un man liekas, ka viss skaisti ir dzīvē, un es turpiniet uz priekšu. Tas absolūti tā nav. Viss ir, jebkas, ko tu dari arī, jebkura apzinātības prakse, viss ir par ilgtermiņu. Tas arī nav tā, ka tu aizbrauc uz retrītu vai vienreiz pameditē un viss ir okay, tev tur viss dzīvē mainīsies. Tas absolūti ir par disciplīnu, ilgtermiņu un jā, vienkārši to radītāju enerģiju, darītāju enerģiju, ko es visu laiku sevī arī saku. Ok, Evelīna, tev šobrīd rīktīgi negribās. Man vienkārši šodien tieši bija tā, es esmu tajā mentora programmā, un es tagad katru dienu man sanāca, burtiski tagad 6 reizes,
nu, tā kā 6 dienas pēc kārtas, vakaros, vēl pēc darba un vēl pēc treniņa ņemt lekciju, plus atdzimšanas elpas sesija, kas ir īstenībā nu, ļoti smags darbs, tu ej tādos dziļumos. Un man iekšējā Evelīna saka, nē, Evelīna, bāc, tev tā, nu, tā negribas, ir tāds nogrums, bet tajā pašā laikā es vienkārši sevī iekustinu to darītāju enerģiju, nē, bet tev tas ir jādara, lai tu varētu tiekties uz tiem saviem mērķiem un viss, un es vienkārši eju, ņemu un daru, pat ja man arī tajā brīdī negribas. Un, protams, ir arī shaking prakses, kas ir ļoti efektīvs veids, kas arī palīdz vispār arī atbrīvoties no liekajām emocijām, no agresijas, ko es arī īstenībā tikai nesen, salīdzinoši nesen sapratu, ka tik, cik manī ir daudz beznosacījuma mīlestība, tik manī ir daudz beznosacījuma agresija, ko mans ego nesen tikai ļāva atzīt, jo es kaut kā arī visu laiku to biju apspiedusi un dzīvojusi ar to domu, ka jā, manī ir šī agresija, es to absolūti apzinājusies, esmu jau kopš bērnības arī, bet to, ka tā manī arī ir bez limita, ka manī tiešām tā ir ļoti daudz, to es sapratu salīdzinoši nesen un to es sapratu tikai un vienīgi darot šīs shaking prakses un meditācijas, atdzimšanas elpas, to visu saprot tikai tad, kad tu reāli strādā pie tām traumām un tu saproti, no kurienes tas viss ir nācis un no kurienes es esmu tas, kas es esmu tagad. Un vēl arī, nu mēs varam iet vēl dziļāk arī runājot par iepriekšējām dzīvēm. Es nezinu, tu tici iepriekšējām dzīvēm? Okay. Nu jā, nu tur arī, nu tad, kad nu, pēkšņi, bet arī tad, kad es eju regresijas, arī es arī eju uz regresijas sesijām, tad, kad, nu jā, tad, kad es atgriežos iepriekšējās dzīvēs, es saprotu, kas tur ar mani ir noticies visās tajās dzīvēs, un tad es vairāk arī izprotu, kāpēc es šobrīd esmu tas, kas es esmu, un kāpēc es šobrīd satieku konkrētos cilvēkus, vai kāpēc mums ir notikušas ar konkrētiem cilvēkiem, konkrētās situācijas tādā veidā, caur visām šīm praksēm, es vienkārši vairāk iepazīstu sevi un izprotu sevi, lai es varu saprast no kuras vietas, kas ir tā mana izejas pozīcija, no kuras vietas es varu sākt pārprogrammēt, transformēt visu to negatīvo, kas man ir, jo nu, tas jau manī ir, es jau nevaru no tā aizbēgt. Es jau nevaru teikt, ka nē, tas manī tagad vairs nekad mūžā nebūs. Nē, tas manī būs, tas manī visu laiku ir. Vienkārši viss ir atkarīgs no tā, kā es spēšu to pēc iespējas veselīgākā veidā notransformēt, pārmainīt, lai tas man nedarītu, lai es pati sev nenodarītu pāri ar šo te traumu, kas man bija, piemēram, pirms, tur, nezinu, 10 gadiem, kas man tur visu laiku zemapziņas līmenī traucē, piemēram, dzīvē iet uz priekšu. Kā jā. Tad jautājums, vai tu... Es ļoti aizrunāju, es piedodu ar to. Nē, tu visu, kas uz sit. Safe space. Nu, es nezinu, cik safe ņemot vērā, ka mēs esam kofeīnā šobrīd. Paldies kofeīnam. Ja jūs klausītāji dzirdat kaut kur fonā, kaut kas skan, tad jūs zinat, kāpēc un kas un kā. Bet vai tu sevi mīli? Un vai, piemēram, Evelīna pirms gada, un gadrīz pirms gada, kad mēs runājām, mīlēji sevi? Es laikam sākšu ar to, ka Evelīna pirms gada domāja, ka mīli sevi. Bet tas tiešām nāks atkārtoties. Tas visiem ir tāds triggerējošs vārds man šeit, tas ego, bet nāks atkārtoties un teikt, ka tā Evelīna, kas bija pirms gada, tajā Evelīnā bija tik daudz ego paternu un ego vēlmes, lai apmierinātu un kompensētu kaut kādas sajūtas sevī, kas man trūkst gan jau un kuras es tā kā meklēju no apkārtējās vides, no ārējiem apstākļiem. Un tā Evelīna bija arī tik ļoti sev iestāstījusi, ka viņa sevi mīl. Bet tā absolūti nebija, jo, kā jau es teicu, es gāju pilnīgā disonancē pret sevi. Man bija, es cēlos ar iekšēju karu un es gāju gulēt ar iekšēju karu, jo es saprotu, ka bāc, it kā tur ir tas labums, tur ir tā atzinība, tur ir tā pieredze un tur ir tas viss, kas man it kā gribās,
bet tajā pašā laikā es nejūtos piepildīta, es nejūtos laimīga, es jūtos nelaimīga. Un arī, es godīgi sakot, es arī pārlasīju mūsu to sarakstu, jo es domāju, nu, kas bija tas izejpunkts, kurā mēs satikāmies. Un tu man uzrakstīji, ka tu esi burtiski visos projektos. Man likās, jā, un tas bija tas brīdis, un es pat tev rakstīju, ka tas ir mazliet kaitinoši. Jo patiesībā es jūtos tik nelaimīgi, man visi apkārt nāk un arī tā kā saka, jā, cik forši es redzēju, tu tur filmējies, tur cik forši, tev tur tādas iespējas, tu tur tā un tā un tā. Un man iekšēja goda vārds, man bija vēlme vemt, es gribēju vemt, man bija slikti no tā, ka man cilvēki nāca un teica šos vārdus. Jo es patiesībā sapratu, ka es nedaru savu lietu, savu lietu, kas man būtu jādara. Un es tieši, nu jā, es tā kā domāju, tad visi citi ir priecīgi un laimīgi par to, ka es kaut ko daru, bet es pat esmu nelaimīga. Un šobrīd es varu teikt, ka Evelīna mācās sevi mīlēt no tīras vietas, no tīras atvērt savu sirds telpu. Jā, no tādas tiešām tīras mīlestības, bez tādiem ego pienesumiem. Un tas ir ļoti disciplinēts, es pat teiktu, tiešām disciplinēts, grūts, smags, dažkārt smags darbs. Kad es apzinos, ka tas viss ir, ka vienkārši... Tev ir jābūt īstam pret sevi. Ja tu gribi īsti mīlēt, tev pirmkārt ir jābūt īstam pret sevi. Un man tas nāca ļoti grūti, ļoti atzīt sev. Nu, kad bija man augustā tā izdegšana, kad es sapratu, ka man ir jāatzīst sev. Es nespēju vairs melot sev, un man ir jāatzīst sev, cik ļoti es sev esmu nodarījusi pāri ar konkrētām darbībām un ar konkrētiem paterniem un domu gājieniem, kas manī iekšēji ir. Un tikai no tās vietas, tad, kad tu ej cauri tai tumsai, tu vari nokļūt uz to gaismu, tu vari patiešām saskatīt to mīlestību. Jo, jā, tas, ka manī ir tā mīlestība, tas ir vairāk kā skaidrs. Vienkārši tas, vai mēs to spējam tā kā apzināties līdz galam, tas ir atkal cits jautājums. Un šobrīd, tieši šajā periodā, es tiešām varu teikt, ka es no tīras sirds. Ir tīpaši tās reizes, kad es strādāju tieši ar sirds meditācijām un apzināti vēru vaļā savu sirds telpu. Un es saprotu, ka man ir ko dot un man gribas dot cilvēkiem to mīlestību. Tas ir baigi skaisti. Es tiešām vienkārši to baudu, jo tad, kad tu atver savu sirds telpu, tu ej pa ielu un tev pretī cilvēks smaida un vēl labu dienu, nevis met krustus un, nezinu, grib noniecināt vai provocēt vai darīt pāri. Jo saprot, tur ir, nu, fokus ir uz tīro mīlestību un tad arī tu piesaisti to tīro mīlestību sev apkārt. Un, kā jau es teicu, arī mans darbs man ļoti palīdz, bērni. Es vispār neņemos spriest, cik tur daudz tās mīlestības katru dienu ir visā tajā vidē. Bet, jā, es varu teikt, ka es mīlu sevi šobrīd. Bet tev senāk vajadzēja daudz ko upurēt, ne, lai līdz tam tiktu? Ļoti daudz, ļoti. Jo es iedomājos, nu... Arī cilvēks. Arī cilvēks. Palaist prom. Noteikti, jo es iedomājos to, nu, to trajektoriju, kādā tu gāji, tur, teiksim, līdz 23. Gadam, un tagad skatoties, ka tā trajektorija ir mainīta, nu, tev daudz kas noteikti ir jānomet nost. Un tas nav tāds spēgais izaicinājums, nav tā, ka tev ir... Bija taču interesanti, nu tā, godīgi, noteikti, ka bija interesanti būt visos projektos, visādos interesantos filmēties, performances un viss kaut kas. Un tagad izskatās, es nezinu, ja, man nav nejausmas, bet man, no manas, manas skatu punktu izskatās, ka tu to esi nometis nos. Kas noteikti ir kādam interesanti, un tev pašai noteikti bija interesanti. Jā, protams, es nesaku, es arī nevienā brīdī neesmu teikusi, ka tas, ko es iepriekš darīju, ka tas man nav paticis, absolūti ne. Man aizvien aktiera māksla
aktiermāksla vienmēr ir bijusi man sirdī tuva un kustība un performance, uzstāšanās, tas man ir bijis jau kopš 7 gadu vecuma. Un jūs agrāk vēl dejoju laikmetīgo deju, un tad tur studēju 3 gadus pie Toma Liepainieka Rīgas aktieru studijā, un tas tiešām manī vienmēr arī ir bijis. Bet tas nav nācis no tādas sirds vietas, tas vienmēr kaut kā ir nācis no tā, ka hei, es gribu būt pamanīta, redz, kur es arī esmu, redzi, es gribu, lai tu man pasaki, ka es labi daru savu darbu, es gribu to atzinību, jo acīm redzot, es bērnībā neesmu to, un arī pamatskolā visos skolas gados es neesmu dabūjusi to atzinību, un es neesmu to guvusi, un līdz ar to, laikam ejot uz priekšu, es tiecos jeb alkstu pēc tās arvien vairāk un vairāk. Un tas atkal nāk no ego vietas, absolūtas ego vietas. Jo tas viss azarts, kurā es biju tiešām ieskrējusies, kā es teicu, es maucu pa visiem projektiem. Es vispār nejūtu nekādu iekšējo... Nu, ja mēs runājam no tādas tīras vietas, no tādas sirds vietas, nejūt nekādu prieku. Tāds ego apmierinājums man bija nepārtraukti. Protams, es visu laiku dzirdēju apkārt šos te labos vārdus, šo te atbalstu, bet tas nenāca man, tas tāds tā kā apliecinājums nenāca no tādas tīras vietas. Es tiešām, nu kā jau es saku, es jūtos pilnīgi kaut kā... It kā, okay, ir tāds ček, šito es dabūju, bez maz vai, okay, tu man pateici, ka es labi daru savu darbu, un ko tālāk? Nu, dodiet man vēl projektu, okay, un ko tālāk? Dodiet man vēl projektu, man vajag vēl un vēl un vēl un vēl, un man nav pietiekami, un man nav, nu jā, man vajag vēl, un es tā kā nespēju izbaudīt pat tos projektus līdz galam, jo es visu laiku domāju, kur es vēl dabūšu atzinību, kur būtu vietas, kur vēl man kāds ietu, un mani abrīnotu un teiktu, cik tu labi izdarīji savu darbu, cik tu profesionāli tur izdarīji to un to, kā tu mūs visus nošokēji, kā tu mūs visus provocēji, tu tur esi drosmīga un lalala, un es visu, tas viss manī nebija. Es biju tukšs, es biju absolūts tukšums iekšēji tajā brīdī. Un es tik ļoti to gaidīju vienkārši no apkārtējiem cilvēkiem. Un piedod, kāds bija jautājums, un ties, sorry, es aizpūdu. Turpin. Nē, es par to upurēšanu. Nu jā, ka bija interesanti un bija tiešām nācās, kā jums teicu, arī cilvēkus upurēt, atlaist, lai vai cik tie ļoti bija tuvi, bet ir brīdis, ka tu saproti, ka tev vienkārši, lai tu varētu atkal pieturēties pie tā sava iekšējā kodola un iet uz tiem saviem patiesajiem sirdsmērķiem. Tev vienkārši reizēm ir jādara tādi lēmumi, kas tajā brīdī tev šķiet ļoti smagi, ļoti nērti, ļoti diskomfortabli, un tā jau ir tā upurēšanās. Tas jau ir tas stāsts par to, ka tev nākas kaut ko upurēt, bet kāda mērķa, nu, vārdā. Un tad, kad es saprotu, un kad es zinu, kur ir tas mans mērķis, nekas man nespēja satricināt. Jo es vienmēr tādās arī kaut kā iekšēji tādās metaforās domāju, man tā ir vieglāk arī nu, vispār vizualizēt un izprast, kā es darbojos, kā notiek man iekšējie procesi. Un es vienmēr šādās brīžās arī saprotu, kad es eju pa tiem pa džungļiem, ir džungļi, es eju pa tiem džungļiem, un man pretī nāk dažādi eksotiski zvēri, un viņi nāk, un viens man grib uzbrukt. Un tās ir tās manas, nu visi tas vecais, kas ir tā kā manī, un tad es izvēlos. Es viņu ieraugu, un tad es izvēlos, vai es vienkārši uz viņu paskatos un nereaģēju, un eju tālāk, jo es skaidri zinu savu virzienu. Es zinu, ka man ir jānokļūst līdz punktam B, vai es izvēlos reaģēt, sabīties un ļaut, lai tas dzīvnieks mani apēd, jeb vienkārši lai tās bailes valda pār mani. Nu, neļaut tām emocijām valdīt pār mani, un es ļoti mācos vienkārši tiekties, iet uz to savu B vietu, iet tālāk uz priekšu, un tas man kaut kā ļoti ir palīdzējis daudz vieglāk uztvert to upurēšanos. Kad es
es nepiešķiru vairs tam notikumam, tiem notikumiem tādu vērtību, jo mēs jau paši, kā jau es to pirms tam teicu, mēs paši piešķiram vērtību tam, vai tas ir it kā slikti, vai it kā labi, un nav jau tāds slikti vai labi. Vienkārši tās visas ir emociju gammas, kā mēs ejam cauri amerikāņu kalniņu augšas un lejas. Un es arī tos brīžus, kad ir tie sāpīgie upurēšanās brīži, es viņus laižu vaļā. Es viņus pieņemu, es viņus piefiksēju un notransformēju un laižu vaļā un eju tālāk. Jo man ir tas viens, tas mērķis, uz kur es tik ļoti gribu iet. Bet tu darot tās lietas, tev joprojām ir vēlme pēc tās atzinības? Nē. Zini, kas ir pats skaistākais? Es tieši domāju, kā es nesen vienkārši arī sev uzdevu tādu jautājumu, paskaties, Evelīna, tu tik daudz esi gribējusi to atzinību un to, ka tev viss citi saka, cik tu esi tur laba un skaista un visādi citādi pietiekama, ka manī tas nav bijis, bet cik ļoti šobrīd es jūtos pilna, piepildīta ar sevi, ka šobrīd man absolūti nav vajadzīgs neviens cilvēks, kurš man tā kā nāktu un teikt visu šīs lietas. Jo tas, protams, ir ļoti skaisti, ja cilvēki pamana un ir blakus un atbalsta. Bet, ka tas nav tādā pārspīlētā formā, kā tas ir bijis iepriekš, un ka tas arī nāk no tādas tīras vietas, un, piemēram, šobrīd es arī daudz vairāk saprotu, kāpēc ir tie labie vārdi, un es to pamanu, bet es to neņemu atkal uzreiz vampīriski. Es nevampirēju to emociju, to enerģiju, ko tas cilvēks man ir it kā iedevis ar to atzinību. Man nav tāds iekšējais ego, ka, yes, atkal man pateica, redz, kur ir yes, šis ir vēl viens apliecinājums, jo manī nav tā sajūta, tātad redz, kur yes, bija vēl viens cilvēks, kurš pateica, ka baigi foršais bija šis projekts, un tu izdarīji labu darbu, un lalalā, ka tas nenāk no tādas vietas vairs. Es vienkārši to piefiksēju, bet tā pateicība nāk caur tādu tīru vietu, bet ka man, ka es varu bez tā, jo es esmu dabūjis sevī to pilnību, tik spēcīgi, ka man tiešām vairs to nevajag. Es nealkstu pēc tā. Nu, jā, man nav tās algas pēc tā, kā man tas bija agrāk. Atgriežoties pie tās mīlestības tēmas, es jau vairākas reizes viesiem saku, ja mēs kaut kur aizrunājamies, un tā, kamēr tur strāvo kaut kur mīlestības cauri, visi kārtībā mēs varam riet off-topikos arī. Bet atgriežoties pie tās mīlestības tēmas, kāpēc mīlestība sāp, kā tev šķiet? Vai kāpēc daudziem mīlestība asociējās arī ar sāpēm? Jo reizēm, kad es šo jautājumu uzdodu, nu man pašam ir kaut kāda sava sajūta par to, kāpēc mēs sakam, kāpēc mīlestība sāp, bet es negribētu teikt, ka mīlestība sāp. Tur ir bišķi citas lietas, kas notiek ap to, bet jautājums tavā pusē. Mīlestība sāp. Es nezinu, vai mīlestība var sāpēt. Sāpēt var egoistiska ekspektācija par mīlestību. Sāpēt var egoistiska ekspektācija par to, ka cilvēks ir iedomājies, ka viņš varēs to dabūt no kāda. Nu, ja mēs runājam kaut vai enerģētiski vai... Jo, nu, kā jau es teicu, mēs visi tiecamies pēc tās mīlestības, bet, ka tas kaut kādā brīdī nav piepildījies, nu, piemēram, tur ir neveiksnīgas attiecības, kāds kādus, nezinu, tur ir nokrāps vai nodarījis kādam pāri, bet tāpat tas jau ir nācis no mīlestības, jo tātad tam cilvēkam tas kaut kādā veidā ir trūcis, tas, kurš ir darījis pāri, un es pat nezinu, kāpēc mīlestība tā. Šis labs jautājums. Jā. Kas tavā izpratnē ir mīlestības sāpes? Pāridarījums? Es tagad cenšos atcerēties visas tās reizes, kad kaut kas saistībā ar mīlestību ir sāpējis.
jā, nu tā ir kaut kāda vilšanās. Bet laikam ne caur tādu ekspektāciju, caur tādu gaidu prismu, ka es jau gaidīju, ka būs šādi, un tas nepiepildījās, tāpēc man sāp. Bet vairāk tāpēc, ka es domāju, ka ir šādi, bet izrādās, ka tā nav, un tas sāp. Tas mēdz sāpēt. Nu, tā vilšanās. Ir vilšanās, tā ir vilšanās. Nu, tas pāri darījums arī noteikti sāp. Bet nu, pārdarījums arī ir tāds ļoti plašs jēdziens, kas kam ir paši pārdarījums un kurus pārdarījums kāds teiks, nē, tas jau nekas un kādam tas būs vecīt man šis sāp joprojām. Un citam tas sāp, citam tas nesāp. Jā. Kā jau es teicu, mēs katrs notikumiem pats piešķiram vērtību. Jo daudzi, ir cilvēki, kas saka, ka mīlestība sāp. Tu vai, ka daļa no mīlestības procesa ir sāpes? Tas ir viņa paterns. Tas ir tas, ko viņš ir kādā dzīves periodā piedzīvojis, izpratis un zemapziņas līmenī tajā cilvēkā. Tas ir kaut kur palicis, ka okay, kaut kāda no daļa no mīlestības, kaut kur man ir jāaiziet cauri obligāti sāpēm, lai es tiešām varētu piedzīvot šo te mīlestību. Tas ir, tas ir paterns, kā tu pats, jo skaties, mēs jau katrs pilnīgi citādāk izprotam vārdu mīlestību. Citam mīlēt ir būt attiecībās, kurās ir vardarbība. Un, nezinu, otrā dienā tur uzdāvina vīrietis puķis un pasaka, nē, bet viss jau ir labi, viss ir skaisti. Un, citam mīlēt ir pavisam kaut kas cits. Mēs jau katrs pilnīgi individuāli to visu izprotam un redzam. Nu, man liekas arī, ņemot vairāk, mēs pēc kaut kādiem paterniem vadamies un kaut kādas pieredzes mums liek izdarīt lēmumus pie nākamajiem brīžiem. Bet mēs, man šķiet, nemitīgi aizmirstam vai neapzināmies to, ka var būt citādi. Jā. Jo, nu, es piemēram, mans tagad domāju par to, ka bet mēs jau katrs saskaramies ar to, ka mīlestība sāp, un tur ir kaut kādas mēs vilšanās pieredzes un tamlīdzīgi. Bet var jau būt tā, ka tu neko no tā nepiedzīvo. Gan jau, ka ir maza iespēja, ņemot vērā, cik ļoti šī pasaule ir kompleks un cilvēks ir kompleks, bet ir iespējams, ka tu nepiedzīvo neko no tā, piedzīvojot mīlestību, bet nepiedzīvo mīlšanos, kas tur mēdz būt, nepiedzīvo sāpes. Var tā būt, kāpēc tā nevarētu būt? Es absolūti ticu tam, ka tas tā arī varētu būt. Un var būt arī tā, ka tu vīlies mīlestībā tik ļoti, ka tas tev liekas ir absolūti bullshit. Arī tā var būt. Var būt citādi. Un tad cilvēks nocietinās. Jā. Aizver sirdi un aizver sirdi. Es jau šeit ļoti ezotēriski izrunājies, bet ļoti nocietinās un netic. Mīlestībai kā tādai. Nu, man vismaz ir apkārt bijuši cilvēki, kas ir teikuši, ka netic, ka mīlestība var pastāvēt. Nu, ka vienmēr arī, bet nu jā, tieši tā kā tu teici, ka tur ir kaut kas netīrs apakšā, kaut kādas sāpes, negatīvās pieredzes un kaut kādi smagumi, sirds smagumi un tas viss. Bet, tas jau viss iziet no tā. Kā tu interpretē pats priekš sevis to, kas tev ir tā mīlestība? Ko tu vēl esi redzējis tādu, tu esi redzējis cilvēks, kas saka, ka netic mīlestībai? Ko tu vēl redzi tādu sev apkārt līdz cilvēkos, vai esi kaut kad redzējis līdz cilvēkos, vai attālākos cilvēkus, kas tevi... Labāk noformulēju šo, jo nav tāds pareizi, nepareizi, bet kuru varētu nodefinēt, šis gan nav pareizi, ka tā notiek. Kaut kādas, vai tas ir attiecību kontekstā vai mīlestības kontekstā.
Kur tu redzi un tev tāds, šādi gan darīt nevajag, vai šādi gan nav? Lai gan pieļauj, lai gan aptuveni saprotot un sajūtot to, kā tu reaģē un domā par lietām, es pieļauju, ka tev nav tāds pareizs, nepareizs, ka tev nav tāds nevajag šitā darīt, vajag šitā darīt. Tu droši vien arī esi no tiem cilvēkiem, kam ir tāds. Nu, mēs katrs, nu, ka ir jādara tā kā, nu, ka viss notiek kā tam jādara. Protams, protams, bet, jā, es nezinu, varbūt ne tieši par mīlestību, bet par attiecību konceptu, kā cilvēks redz to savstarpējo miedarbību ar partneri, un kad, nu, tā jau ir tā mīlestības apmaiņa, teiksim tā, bet es esmu īstenībā diezgan bieži, bet it īpaši, kad es pirms tam gāju uz projektiem, es ļoti daudz runājos ar cilvēkiem, jo kā jau tu gan jau arī zini, kad uz filmēšanās setiem ir ļoti daudz laika, un tad jūs tur vienkārši iepazīstaties, tur pat uz vietas šeit un tagad, un tad jūs runājat par dažādām tēmām, un pēc pāris stundām jau jūs esat labākie draugi, jo jūs nepārtraukti diskutējat, un es esmu ļoti daudz dzirdējusi, ka vispār cilvēki saka, ka nu, tā mīlestība, tās mīlošās attiecības, nu, tas ir tā, nu kā, nu, jūs iepazīstaties, tad tur viens cilvēks iet uz darbu, otrs cilvēks iet uz darbu, tad atnāk mājās, uztais paēst, aiziet gulēt, pieceļās, tad es arī uz darbu, tad viņš iet uz darbu, tad atnāk mājās, tad es tur uztais vakariņas, tad viņš pēda, es pēdu, mēs ejam gulēt. Un tā mēs dzīvojam, un tā ir tā mīlestība, nu, ka tas tā ir. Un man iekšē vienmēr ir licies, bet tur ir kaut kas vairāk. Man vienmēr, zini, vai tad gan man iekšē krata, un tas ir mans kaut kāds triggers, ka man liekas, bet nē, mīlestība, taču tas ir, tā ir tik visaptvarojuši, tik, nu, tik spēcīga enerģija, un ja jūs pat tiešām, tā kā viens otru, Nu, man uzreiz gribas iekšēji tā coachingot un mācīt, un mans ego uzreiz grib teikt, ka nu nē, tas ir pavisam par kaut ko citu, ka mīlošas attiecības manā izpratnē ir par kaut ko pavisam citu, nekā iet uz darbu, uztaisīt vakariņas savam vīrietim, iet gulēt, no rīta celties, iet uz darbu, uztaisīt vakariņas, iet gulēt, un tā nodzīvot visu savu dzīvi. Un tajos brīžos man gribas mazliet bļaut, bet jā, tās laikam būtu tās situācijas, kuras iekšēji domāju, ka hei, šādi gan, es gan tā nedomāju, es gribu domāt, ka mēs esam šeit radīti, lai mēs piedzīvotu daudz vairāk nekā tikai to matriksa spēli, jo, nu jā, šī ir tāda liela spēle, kurā mēs visi te spēlējam savas lomas, un ka mēs esam kaut kas daudz, daudz vairāk, vienkārši mēs savus acīm redzot tie cilvēki, viņi nav tikuši līdz tam apziņas līmenim, jo mēs jau visu laiku ejam tādos līmeņos, un visu laiku ir tie next level, un cits varbūt atkal šeit ir nācis, lai visu mūžu būtu kaut kādā konkrētā apziņas līmenī, un viņam ir labi ar to, un viņam ir labi ar to no rīta piecelties, iet uz darbu, uztaisīt vakariņas vīram, iet gulēt, un viņš ir priecīgs. Viņam tā vismaz liekas. Un jā, tā kā tur man ir bijuši tāds iekšējais strīds, gribas oponēt uzreiz un teikt, nē, tad viņš var citādāk, jā. Kā tu redzi sevi attiecībās? Kā es redzu sevi attiecībās? Nu, tev tagad tas, es nezinu, vai tu jau esi ierakstījusi kaut ko tādu savā manifestācijas skatītē, bet kas ir tas tavs, nu, ne gluži ideālā tur struktūra, kā attiecībām jābūt, bet kā tu redzi to attiecību pasauli, kurā tu jūstos labi? Jā. Jo es vienkārši, pirms tu, es vienkārši domāju par to visu, ko tu iepriekš stāstīji par to savas atkal meklēšanu, atkal atrašanu uz visiem tiem procesiem. Tas, tomēr, ir baigais darbs, un tas prasa baigo sapratni no tava partnerā, jo nu, tas nav viegls process, kuram būtu blakus. Tas nozīmē, ka tam cilvēkam, kas ir blakus, viņam pirmkārt ir varbūt negluži jābūt tādos pašos procesos, bet jāsaprot, ka šādi arī var, un kaut kādā veidā arī jāatbalstas, esot ar savu klātbūtni, man vienkārši ļaujot būt, attālināt, tā vienalga kā. Tas ir tās izaicinājums no partnera. Bet
Zini, kā šeit es gribu piebilst un atkal atgriezties pie tā, ka enerģija sasinhronizējās. Un es gribu ticēt tam, ka nu tas tam vīrietim jebkurā gadījumā nebūtu jābūt ar tādu smagumu par to, ka viņa persona, viņa dzīvesbiedrene iet cauri šim procesam, bet viņš stāvēs malā un neko nedarīs lietas. Nu, nevis nedarīs lietas labā, es nepareizi izsakos, bet respektīvi neies līdzi, jo es esmu gājis cauri šai te sajūtai un šai te šim periodam, ka vienkārši es saprotu, ka jo es vairāk eju visā tajā apzinātības procesā, jo vairāk es sāku strādāt ar sevi, jo vairāk arī es jūtu, cik ļoti otrs vai nu grib palikt uz vietas, vai nu viņš paliek uz vietas un veidojas tāda pilnīgs disbalans, jo es eju uz priekšu. Vai nu mums vienkārši tad man ir tas tā kā jāpieņem. Nu, vienkārši jāpieņem, ka tas tā būs, ka es eju uz priekšu, es strādāju un eju šim te smagajam darbam cauri un šim te milzu transformācijām. Un tas cilvēks vienkārši būs tur, un es būšu tur, un es to pieņemu, bet es gribētu skatīties vispār uz mijiedarbību, sievietes un vīriešu mijiedarbību tā, ka sieviete un vīrietis viens otru papildina un viens otru ceļ. Un tas ir man tāds stingrs iekšējs, mana stingrā iekšējā pārliecība un ticība tam, ka uz pasaules ir šādi vīrieši un šādas sievietes, kas absolūti var būt vienotā harmonijā un tajā enerģijas apmaiņā, kur jūs viens otru papildinat, respektīvi tu esi savā vīrieša enerģijā, tu dari visu nepieciešamo, lai tu ietu tālāk un virzītos savā apzinātībā vai neapzinātībā, kā jūs teicu, viss ir par to sinhronitāti, un tā sieviete dara savas sievišķās izpausmes, un viņa līdz ar to vīrietis viņai rada drošu platformu, kur tā sieviete var darīt savas sievišķās lietas vai ne lietas, bet nu, jā, savas paši izpausmes. Un tad tur veidojās tā absolūti tīrā mīlestības un papildinošā, kas man šeit ļoti svarīgi, tā papildinošā, augšupejošā mijiedarbība, sinerģija savā starpā. Un es absolūti ticu, ka ir tādi cilvēki. Un, jā. Bet kas ar tiem pārējiem? Kas ar tiem pārējiem? Tie pārējiem dzīvo tā kā dzīvo. Un tad ir tie daži, kas šādi te savienojās, jā, un viens otru ceļ un kāp savās apzinātības līmeņos. Un ko te pārējie? Pārējie dzīvo attiecīgi tā, kā viņi ir izvēlējušies dzīvot tādās frekvencēs vai vibrācijās, sauksim to tā, kādās ir viņi. Viņiem ir harmoniski būt kopā ar to otru cilvēku, un viņi tā arī nodzīvo līdz mūža beigām, jo viņi ir laimīgi, jo viņi ir vienā. Es parasti, nu jā, arī tāda analoģija, vai nezinu, tā kā man patīk domāt, ka viss ir par tādiem stāviem, tā kā pirmais, otrais, trešais, ceturtais stāvs, un tie, kas ir pirmajā stāvā, tajā pirmajā līmenī, redz, kur viņi arī satikās, un viņi ir priecīgi tur, un viņiem ir labi. Ja vien tie cilvēki, ja kāds no viņiem neizlem iet uz otro stāvu, vai uz trešo, vai uz ceturto, un tad viņi tur paliek savā pirmajā stāvā, un viņi tā nodzīvo šo dzīvi, un viņi ir laimīgi un šķietam piepildīti, un viss ir kārtībā. Un, jā, un tie, kas otrajā stāvā, tiem atkal ir labi otrajā stāvā. Un es ļoti daudz vienkārši arī zinu tādus piemērus, kurus saprotu, ka es tā nekad negribētu, es tā nekad nevarētu, tas ir, nu, absolūti toksiski, absolūti neapzināti, absolūti destruktīvi, bet viņi tā dzīvo, un viņi tā arī nodzīvos, jo, nu, viņi ir vienā tajā apzinātības līmenī, un visi viņi to ir pieņēmuši, viņi ir sapratuši, ka viņiem tās attiecības tā,
uz tādas bāzes, uz tāda pamata strādā, un viņi vienkārši dzīvo. Un man vienkārši tas ir jāpieņem. Nu, kaut kāda sapratne jau arī droši vien par to ir. Tu pati esi bijusi tādā līmenī, kā tev šķiet? Nu, tai pirmā stāvā. Esmu. Esmu bijusi gan pirmajā stāvā, gan otrajā stāvā, gan pagrabā. Mm-hmm. Oj, ir bijušas visādas pieredzes, bet katra tā attiecība pieredze man ir mācījusi kaut ko jaunu. Un kā jau es teicu, arī tad, kad vēl mikrofons nav ieslēgts par to, ka man tiešām ļoti patīk skatīties vispār uz dzīvi. Tā, ka katrā situācijā un katrā notikumā, kurā ienāk kādā atsevišķā laika posmā konkrēts cilvēks, es mācos. Es nepārtraukti mācos. Es esmu vienkārši skolnieks, kurš visu laiku mācās. Un es visu laiku tā vietā, lai šķīkstētu un teiktu, ka viss ir slikti. Un es jūtos vientuļa un man tam nav draugs vai man nav partneris un lalalā. Vai manas ekspektācijas nepiepildījās, vai mani tur piečakarēja. Tā vietā es vienkārši apzināti mainu fokusu uz to, ko... Nē, bet klausies, ko šis cilvēks man iedeva, ko šis cilvēks man iemācīja. Šis cilvēks man iemācīja mīlestību par sevi, šis cilvēks man iemācīja pieņemt sevi, šis cilvēks man iemācīja to un to, šis cilvēks man iemācīja uz lietām paskatīties nedaudz citādāk. Un, jā, es esmu tiešām... Pabijusi ļoti daudz un dažādās dzīves mācību procesos attiecībā pret attiecībām. Mm-hmm. Man šķiet, ka tev tā apziņa tā kā par to, ka nu, kad no katra posma kaut ko var mācīties, ka tev viņu mieru iedod tikai tajā brīdī, nu, kad tu esi pat, nu, kad tu esi tālāk no tās lielās bildes, kad tu esi mazliet atkāpies un saproti, nu, un te man tas, šis bija tas posms, kas tā kā, kur es iemācījos šādas lietas. Nu, lai tas ir attiecībās vai darbā vienalga, bet tu to noķer tikai pēc laika, kad tu sāc atskatīties uz kaut kādām lietām, jo tu redzi, kur tu esi nokļūs tagad. Mm-hmm. Un man šeit tas ir tāds baigais izaicinājums, ir to mieru noķert. Nu, ka tu esi tagad šajā punktā, ka pārāk tu stāv tajā bildē, lai saprastu, kāpēc es eju šobrīd šim posmam caur, vai grūti to mieru noķert reizēm. Un tagad, kad es šo apzinos kaut kādu, nu, grūti man pateikt, cik ilgi, bet es to apzinos, un tad kaut kādos grūtākos brīžos, tad es sev mēdzu mēģinu atgādināt, ka nu, šis ir kaut kas, kam es eju cauri, un tad jau redzies, kur šis aizvedīs, nu, ir rēcīgi, ir grūti un tā, bet let's see where it goes. Bet par to attiecību lietu, tu nepabeidz atbildēt par to, kas ir tāds cilvēks kā tu, kurš ir uz to pašizaugsmi un uz apzinātības paplašināšanu vērsts. Kas ir tas, kā tu redzi tās attiecības? Vai tu redzi vispār savā dzīvē, ka partners var būt? Jo viens ir tas, ka tu stāstīji, ka jūs ejat līdz viens otram, ka tas savu to ceļu un viens otru ceļu, vai tu redzi, ka tas ir iespējams šobrīd, vismaz tavā dzīvē? Es teikšu, no, godīgi, es šobrīd esmu vispār ļoti fokusējusies uz savu pašizaugsmi, tā pavisam atklāti, un tas nav attiecības, šobrīd nav man tik ļoti tāds, kā pateikt, nu, tēma, par kuru es ikdienā konstanti domātu un analizētu. Es tiešām šobrīd apzināti strādāju ar to visu mentoringu un ar sevi, lai pirms es dodu kaut ko citiem, pirms es miedarbojos ar citiem, sākumā es strādāju ar sevi, bet es patiešām ticu, ka tas ir iespējams kaut kādā dzīves posmā, tad, kad noteikti tas cilvēks, es nezinu kurš, bet tas cilvēks, kuram vajadzēs, tas kaut kādā dzīves posmā vienkārši sasinhronizēsies ar tām manām vērtībām, ar to manu iekšējo stipro pārliecību par to, kā es redzu attiecības, jo tas jau arī ir svarīgi, jo, zin kā, mēs varam tur iepazīties ar cilvēkiem, liekas, oh, baigi forši, un
tad tur sāc uzdot tos skalpeļa jautājumus. Man patīk parasti ļoti uzdot tos skalpeļa jautājumus. Nu, nu piemēram. Gribi precēties, mm-hmm. tu nākotnē gribi bērnus, cik tu bērnus gribi? Kā tu redzi attiecībā, kā tu redzi mūsu finanses, piemēram, kā attiecībā tas varētu strādāt, vai tur 50-50, vai tu mani varētu nodrošināt, un lalā. Man ļoti patīk uzdot šos tajā atklātos jautājumus, jo tādā veidā, gluži vienkārši, es cienu sevi, savu laiku, es cienu tevi, to partneri, un tavu laiku, jo mēs varam ātrāk tikt, tikt pie sapratnes, vai vispār mums mūsu vērtības sapas. Mm. Un jā, es absolūti ticu, ka būs, es nezinu, kad, es nevaru to pateikt, kad tas nav nekur ierakstīts, bet es ticu, ka būs tas divine timing, kad manā dzīvē ienāk šis cilvēks bez tādas spiediena, bez forsēšanas, kur mēs sasinhronizēsimies, un jā, mēs vienkārši būsim. Bet, lai tu tos skalpeļu jautājumus uzdot, tev jau vajag pašai zināt, kas ir tas, ko tu vēlies. Absolūti. Mm. Tas ir, tā ir izejas pozīcija. Tā ir izejas pozīcija no, no tā, kur vispār, manuprāt, ja tu nāc uz randiņu vai ja tu vēlies sev partneri, tad tu sākumā uzdod sev jautājumus, šos, kurus es iepriekš saucu, kaut vai par kāzām, par bērniem, par ģimeni, par... nu jā, par to, kas varētu, kādas ir tavas vērtības, tava morāle, kādas ir tavas labās īpašības, sliktās īpašības, un lai tu saproti uzreiz, arī, man patīk arī jautājums, kādas ir tavas iekšējie destruktīvie patērni, nu lai es uzreiz tikā reāli saprotu. Tā, kas ir tavas programmas, tā, kur tas sevi limitē, lai es vienkārši iekšēji zinu, ar ko man būs jārēķinās. Bet, jā, līdz tam arī kaut kā ir jānonāk, lai tu varētu, pirmkārt, es sapratu, es runāju par sevi, līdz tam man bija jānonāk, ka es skaidri zinu, kā es redzu tās attiecības un to miedarbību. Tas bija tāds garš ceļš, izejot cauri visām tām iepriekšējām pirmā, otrā un trešā stāvā pieredzēm, un es esmu, protams, ļoti pateicīga par to, jo ja nebūtu tās pieredzes, tad es iespējams nezinātu, līdz galam nebūtu izpratusi, kas ir īsti tas, ko tad es meklēju tajos vīriešos. Nu, kas ir tas, kas man būtu, kas būtu tas manas vērtības attiecībā pret partneri, un ko es sagaidu no otra, un kā mūsu ikdiena varētu izskatīties kopā tādā papildinošā un piepildošā veidā. Un, jā, es tiešām esmu ļoti, ļoti pateicīga par visām tām pieredzēm, jo tikai ejot cauri tam, es varu vienkārši atgriezties pie sevis un saprast, izprast vairāk to, ko es gribu un ko es negribu, kas arī ļoti labs jautājums, ko es bieži sev uzdodu, kad kaut kas notiek. Un, okay, tagad es zināšu, kā es nevēlos. Mm. Tagad es zināšu, kas ir tas, kas man liek justies ļoti slikti. Ok, tagad es zināšu, kas man ļoti sāpina, ja, piemēram, partners izdara to un to. Tas viss ir par tādu sevis iepazīšanu ļoti plašu. Domā, kāpēc mēs vispār veidojam attiecības? Jo, tā, atskatoties pagātnē uz alu laikmetu, vai ne, tas viss meikoja sensu. Jā. Mums ir jāizdzīvo, kroči nav viegli, mums ir jāvairojās un tā tālāk. Un kaut kādi, es redzu, ka kaut kādi patērņi joprojām ir saglabājušies no šīm rītīgi senajām dienām. Bet tagad tu man stāst un es sāku domāt par to, kāpēc mēs vispār ar kādu sājumu kopā. Nu, protams, ir kaut kādi arī tādi praktiski apsvērumi mēdz būt, nu, ir vieglāk, ir īres jāmaksā un tā, un gribas pavadīt varbūt tur laiku ar kādu kopā, negribas būt vienu. Jo vientuļība, jā, tā vientuļība. Bet tas tomēr neatbild uz to, kāpēc mēs vispār ejam viens ar otru kopā. Kā tev šķiet? Man atkal ir jāatkārtojās, bet es tiešām domāju, ka... Tas ir par to viens otra papildināšana, ka
ka tu jau vari būt viens, visa pilnība sevī, bet tad, kad tu esi ar kādu, nu jā, mēs jau vispār esam raduši būt komunās starp, nu, zini, agrāk bija traibi, cilvēki dzīvoja komunās, un man šķiet, ka tas tiešām atgriežoties pie mūsdienām, turpina notikt tādā veidā tāpat, kad, nu, tomēr, ka ir tas otrs cilvēks, kurš tevi papildina, un viņš tev rada to platformu, kur tu vari sevi papildināt, un tad jūs viens otru tā kā papildinat, un tad tur veidojās tas dārs, tas plaukstošais dārs. Tā kā, jā. Bet mīlestība. Kad, domā, mīlestība visstiprāk rodās starp diviem partneriem? Tād viss, tas dārs plaukst visvairāk tur, tādā konceptā. Tieši mīlestība? Jā. Mīlestība sākas no sevis. Mīlestība arī rodas no apkārtējiem cilvēkiem, no attiecībām, no attiecībām pret un ar apkārtējiem cilvēkiem, bet mīlestība jebkas jau sākas no sevis. Un saproti, tu jau nevari mīlēt kādu, tu vari domāt, ka tu mīli to otru cilvēku, bet ja tu sevi nemīli no tīras vietas, no sirds, tad tas ir falšs, tad tā nav mīlestība. Un es uzskatu, ka tev ir sākumā jāiemīl patiesi, jābūt šai te pilnībai ar sevi. Tev ir patiesi jāiemīl sevi, un tikai tad, kad tu patiesi pieņem sevi, pieņem un iemīli sevi, tad tu vari patiesi un pieņemoši mīlēt to otru cilvēku. Mm-hmm. Kas ir iemīlēšanās? Iemīlēšanās? Mm-hmm. Kāpēc mēs šos kāpēc divus jēdzienus... Kāpēc ir tie tauriņi vēdrā? Jā, kāpēc mēs šos divus jēdzienus nodalam? Kā tu šķiet, tur ir atšķirība vai tas ir viens un tas pats? Jā, parasti viss saka, ka tas ir tas rozā brīļa periods. Jā. Iemīlēšanās. Mēs tieši ar Dīnsbergu runājām par to... par tām rozajām brīlēm. Jā? Cik forši? Jā, tas jau vairs neatceros. Rītīgi forši tas rozā brīļa periods. Un fuck you all. Nu, vispār būtu vajag labi, ja mēs varētu viņu noturēt tā kā visu laiku to rozā brīļa periodu. Mums tur bija tāda biška uz beigām, mums tur bija tāda biška... tad... romantisko džeku sāru un tā. Zini, kas ir tas sauriets pie jūras, jā? Nav čīzī. Zini, ko, mums vajag vairāk čīzī īstenībā, jo tie ir rītīgi forši brīži. Bet zini, kā jūs jau paši, jūs, nu, cilvēki Mārtiņi, paši, jūs ar Mārtiņu, jā. Cilvēki paši jau izvēlās vai noturēt to stāvokli, vai nenoturēt to stāvokli, jo, redz, citam tas brīļu periods ir viena nedēļa, citam tas brīļu periods varbūt trīs dienas, un viņš jau, ok, ir tā realitāte, un citam rozā brīļu periods varbūt pusgadu, gadu, 10 gadus, 15 gadus vai 30 gadus, nu, tas arī, manuprāt, tāds ļoti plašs jēdziens iemīlēšanās. Jā, nu, tas noteikti ir, attiecībā es varu runāt par sevi, tas noteikti ir, es to izjūtu tā, ka viss tas, ko es piedzīvoju ar to cilvēku, mans prāts automātiski to ir tādā milzīgā dozā romantizējis tik izteikti, ka varbūt mana tā smadzeņa puse, tā racionālā smadzeņa puse ir daudz piezemētāka, un līdz ar to es nespēju kaut kā adekvāti tajā visā iemīlēšanās procesā, es nespēju racionāli izvērtēt un saprast to realitāti. Nu, es jūtos tā kā mazliet tādā
ne tādā sliktā nozīmē, bet tāda aizmiglota, jo es tik ļoti kaut kā koncentrējos tikai uz to vienu cilvēku, visa tā enerģija. Un, zin kā, jūs satiekaties un jums tur viss saskan un liekas, vot, jā, šitas būs. Un tā enerģija tik ļoti koncentrējās uz to vienu cilvēku, ka tu mazliet grūti ir izkāpt un saredzēt to lielo bildi, jo tu esi tik ļoti ar to cilvēku, tev tik ļoti viņš patīk un jums tik ļoti viens ar otru, viens, jā, jums izdalās tie laimes hormoni tik izteikti, tur serotonīns, dopamīns, oksitocīns un jums liekas, jā, jums tur viss notiks, bet jūs neredzat tajā iemīlēšanas periodā to apkārtējo bildi un tad jau paiet laiks. Un tad jau mazliet tā kā tā bilde kļūst arvien attālāk, un jūs tajā brīdī īstenībā nekas pat tāds ļoti nav mainījies, bet jūs vienkārši saredzat to lielāko bildi, nu to realitāti, kā ir pēc kāda attiecīga laika perioda. Un tad jūs ego, nu, cilvēka ego ir tā, oh, wow, nē, bet pats. Nē, man likās, ka viņš tā un tā, jo viņš taču visu laiku man tur nu, dāvināja tās puķis randiņā, viņš taču visu laiku man tur darīja un tā, mums taču visu laiku bija tā un tā, un pēkšņi nav ko, nu, ka tu vienkārši saredzi, ka ir vēl citādāk nekā tu esi visu laiku koncentrējies un ekspektējies tajā iemīlēšanās periodā, jo tad tiek aizslaucīts viss tās, jā, visa tās nienas tiek aizslaucīts kaut kur prom. Un tu gribi, nu jā, tu gribi saredzēt to, ko tu gribi saredzēt. Un tu gribi saredzēt labo tajā cilvēkā, jo tev cilvēks patīk. Un līdz ar to ir grūti sameklēt, saredzēt visu to nepatīkamo. Un mūsos katrā ir miskasta, kas nav... kas, jā, mūsies katrā ir tā miskasta, vienkārši tas iemīlēšanās periods ir tāds, ka, nu, to miskastu mēs vēl nevaram vaļā. Mēs viņu vēl cieši turim cietu, mēs viņu negribam, nevis nevaram, bet mēs viņu negribam vērt vaļā, jo mums tik ļoti tas otrs cilvēks patīk, ka mēs vienkārši baudam to iemīlēšanās procesu un mirkli. Un cenšamies maksimāli ilgi, tieši tā, cenšamies maksimāli ilgi noturēt to iemīlēšanās brīdi. Kad tu, vai tu atceries, kad mīlestība ienāca tavā dzīvē? Nu, vai precīzāk, kad tu sāki apzināties to? Tu domā, attiecībās vai vispār kā enerģija? Nu, vispārīgi, kad es apzinājos. Kad tu tagad zini, šis ir, nu, šis ir mīlestība, jā. Un kā tas aptuveni notika? Jo tu stāstīji par to bērnību un to, mm-hmm. cik tu uz visām pusēm to gribēji raidīt un tā. Mm-hmm. Bet es pieļauju, ka nu, tāds koncepts vēl, kas tas īsti ir, tu varbūt iespējams pat vēl neapzinājies. Un tas vienkārši jā. Notika, jo tas caur tevi, ja strāvo, tas strāvo. Tad tu neko nevari padarīt. Vai es maldos un tad man, ir man uzreiz nāk prātā, tu man pajautāji šādi jautājumi, man uzreiz nāk prātā es... 4 gadi un mans opis, jo mans opis gan ir miris, bet mana opi tobrīd bija ļoti, vispār tādas ļoti, es viņu ļoti jūtu dvēseliski, tādas dvēselisks attiecības. Viņš ar mani tik daudz pavadīja laiku, viņš spēlējās ar mani ar lelēm un es atceros, cik es biju priecīga, kaut vai, ka es varēju viņam sēdēt klēpī. Es iekšēji, godu vārds, man bija 4 gadi, bet tas ir tas, ko es atceros. Man nāk tā pirmā atmiņa, viņš man ļāva sēdēt klēpī, es tur turēju to savu leli rokā, un es biju tajā piepildījumā un tajā mīlestības sajūtā, un man likās, ka es esmu apskauta ar to enerģiju, ar to mīlestības enerģiju no visām pusēm, jo viņš mani saprot. Man likās, ka opis mani saprot, bet mēs pat, protams, ka mēs nekomunicējām par šīm garīgajām lietām. Tādā līmenī, protams, es to neapzinājos, bet es apzinājos to, ka oh, wow, šis ir ļoti piepildoši un ļoti, nu jā, nu gan jau es nedomāju piepildoši, bet es sapratu, ka šis, nu, šajā es ļūtos ļoti labi šajā sajūtā un man tas kaut kā ļoti palika atmiņā. Tā kā jā, pirmais notikums varbūt bija tieši 4 gadu vecumā, jā.
tu... Cik tev gadu? 24. Vai tev ir sajūta, ka tu esi visu dzīvi bijusi nesaprast? Man tieši nesen. Man tieši nesen vienā sesijā. Vienā regresijas sesijā tieši nesen man pajautāja šo jautājumu. Evelīna, vai tev ir bijusi sajūta, ka visu dzīvi tu esi nesaprast? Tieši tā. Tieši tā arī pajautāja. Un uz ko es uzreiz atbildēju, jā. Man tiešām, man jau kopš bērnības bija tāda sajūta, ka es esmu nesaprasta. Tā iekšējā sajūta. Protams, ko es nevienam neteicu, bet loģiski. Tā dzīvoja jā, ar mani. Tā dzīvoja. Šobrīd tā vairs nav, bet... Kāpēc ne? Jo man vairs nav par ko cīnīties. Bērnībā es cīnījos par uzmanību, par atzinību, par mīlestību, par visu to, kā man trūka. Es pusaužu gados arī cīnījos par uzmanību, vēl pirms gada cīnījos un cīnījos par uzmanību un atzinību, bet šobrīd tiešām absolūts, es saprotu, ka es jau pati sevī biju tās iekšējās cīņas izraisījusi un tos karus, un man šobrīd nav par ko cīnīties. Jā. Vai tas ir tāds, tā, es te, man te patīk par vārdiem tiesāties, ja? Tev nav par ko cīnīt, tā var būt, ka nav par ko cīnīties. Ko tu šobrīd dari? Šobrīd? Jā, nu kas ir tas, ko tu jūti, ka tu dari? Nu, tev ir apzinātības prakses. Darbs ar sevi, jā. Darbs ar sevi. Darbs ar sevi. Tā nav cīņa, tur es necīnos. Tur es piefiksēju, iepazīstu sevi, apzinos pieredzu un notransformēju un eju tālāk. Tā nav cīņa. Jā, manā izpratnē nekas no tā, kam es eju cauri strādājot ar apzinātību, es necīnos, jo man jau nav par ko cīnīties. Man ir vienkārši, jā, tā ir īstenībā tīrākā disciplīna. Man ir vienkārši strādāšana, radīšana, darīšana. Es vienkārši daru pieredzu, piefiksēju, un eju tālāk. Un kā teicu? Jo es apzinos savus mērķus, uz kuriem es vēlos iet. Imanam Ziedonim bija tāds foršs jautājums, ko viņš gāja un jautāja cilvēkiem, par ko viņi cīnās. Jā. Tā ir tā pie, nu, biedri, jā. Nu, tur ir kā padoma laiks un tā, nu, par ko cīnāmies. Un tad es, šis kaut kas tāds, ko es pie sevis šo jautājumu paturu, brīžos, kad es nonāku kādā situācijā, kur man ir viedoklis, un tad es sev uzdodu jautājumu, vai manam viedoklim tur ir kaut kāda vispār nozīme. Jo tas, kur es to viedokli varētu izpaust, tā īsti nav mana cīņa. Protams, man kādreiz likās, ka man ir, nezinu, tur... Es, piemēram, esmu par to, lai mēs nedarītu pāri dzīvniekiem, un kaut kādu savu artavu es tur esmu ielicis, nu ļoti minimāli, bet nu es esmu ielicis iekšā, bet tā absolūti nav mana cīņa. Es atbalstu cilvēkus, kas cīnās šajā lauciņā, absolūti atbalstu, nu, jo es viņiem piekrītu, bet tas nav tas, par ko es cīnos. Tas nav tas, kas ir kāds mērķis, uz ko tu ej, tas varbūt nav mērķis, uz kuru es eju. Un tad jautājums, kas ir tas, par ko, nu, ja tev tagad Imants Ziedonis pienāk klāt un jautā šo te jautājumu, nu, par ko tu cīnies, Evelīna? Un tu atbildi, ka tu ne par ko necīnies, ka tu esi... Šis ir tas, par ko es tā kā tāda piesiešanās vārda, jo es saprotu to tavu... Man tieši, jā, man vienkārši tiešām nepatīk tas vārds cīnīties, laikam, jo man nav par ko, jo es saprotu, ok, ir jāizcīna sava vieta, cilvēki parasti saka, ir jāizcīna sava vieta. Jā. Man ir kā jāizcīna tas savs mērķis. Es viņu varu izcīnīt, jā, es varu iet un cīnīties un tagad iet uz to savu mērķi, bet es varu iet un kā skolnieks ar atvērtu prātu
jā, tieši tā, ar maksimāli atvērtu prātu un pieredzē, nevis cīnīties, jo cīņa manā izpratnē uzreiz ir tāds, tāda smaguma sajūta. Mm-hmm. Cīnīties ir kaut kas smags, kaut kas tāds caur pārdzīvojumu. Un es nesaku, ka man nav pārdzīvojumu, bet man vieglāk ir uz to skatīties tā, ka nevis es eju un es tagad izcīnīšu savu vietu zem saules, es tagad iešu un izcīnīšu to taisnību, es tagad iešu un darīšu tā un tā, bet ka es iešu un es vienkārši cauri visam tam pieredzēšu to, lai es varētu iegūt vai realizēt savus mērķus, bet nevis iet un karot un cīnīties. Jā. Cilvēki paši uzliek tādu, jā, tādu smagumu. Man tieši, tu tikko stāstīji arī par to, par cīņu, ka cilvēki paši uzliek, jā, tādu ļoti, ļoti kaut kādu tādu neizprotamu, kā lai to noformulē. Nesen bija tāda diskusija ar draudzeni par problēmām, arī par tādu, ka cilvēki vēlas kaut ko izcīnīt, ka viņi iet un cīnās, un tagad mēs tur, un tagad visa tauta sacelsies pret kaut kādu konkrētu cilvēku, jo viņš tur ir izdarījis to un to, un man draudzeni bija ļoti dusmīga un tāda vīlusies mūsu sabiedrībā. Mēs runājām par konkrētu notikumu es neminēšu, bet vispārīgi par to, ka man draudzeni bija ļoti dusmīga un tāda vīlusies par to, ka rekur cilvēki pietiekami arī, jā, vot necīnās, vot neiet ar tiem karogiem un tur necīnās par to cilvēku. Kāpēc mēs esam pasīvi tauta? Kāpēc mūsu sabiedrība ir pasīva un la. Un mēs runājam. Un tad man uzreiz nāk prātā viens teikums, ko man pateica viens arī mākslinieks vienreiz, kad es tik ļoti arī runāju par kaut kādu problēmu un tik ļoti sūdzējos. Man tik ļoti likās arī kaut kā nepieņemami kaut kādu konkrētu situāciju. Viņš teica, jā, Evelīna, mēs varam runāt kaut vai 3 stundas par šo problēmu, bet vai tas to problēmu atrisinās? Uzdod savu jautājumu, kas ir labākais, ko tu vari, ko tu, nevis sabiedrība. Nevis sabiedrība, jo tu esi daļa no sabiedrības, bet tu pats vari izdarīt maksimāli iespēju robežās, ko tu pats vari izdarīt tā kā labāko priekš tās situācijas, lai novērstu šo situāciju. Kas ir tas labākais, ko tu vari izdarīt? Un man šis tik ļoti iesēdās galvā, es sapratu, jā, okay, reāli, ka nu, mēs jau varam stundām ilgi un te runāt par cīņām, par kariem, par problēmām, bet kas ir tas, vot aizai un vienkārši izdari labāko, ko tu vari izdarīt. Es saprotu, ka tādā veidā tu neizglābsi visu pasauli un tu neizglābsi visas problēmas, neatrisinās visas problēmas, bet tu no tavas sirdsapziņa būs tīra, jo tu būsi nevis vienkārši norunājis un visu savu negatīvo apmainījies ar savām negatīvajām emocijām un rezultāta nav nekāda, bet tu būsi aizgājis un izdarījis labāko, ko tu vari izdarīt. Un es tā arī skatos uz dzīvi attiecībā pret problēmām un pret tām cīņām, sauksim to tā. Un jā, man ļoti patīk šis doma gājiens, ka vienkārši es apzinos, ka es nevaru visus izglābt, es nevaru, jā, es neesmu supermens, bet manī taču ir kaut vai 0,01 resurss, kaut es varu aiziet nobalsot, jo es esmu tā daļa no sabiedrības. Es nevaru tagad visai sabiedrībai pateikt, ka hei, jums visiem jāiet balsot, hei, jums visiem jāiet ziedot Ukrainai, hei, jums visiem jāiet palīdzēt bēgļiem, hei, jums visiem jāiet to darīt, tādu problēmu risināt un tādu, bet es varu uzdot vienkārši sev jautājumu, nu tad, hei, davai, tad tu aizej un izdari to 0,01%, lai par 0,01% tā situācija uzlabojas. Nu. Jā, es te aizrunāju. Nē, viss kārtībā. Jā, tas... Tādas pārdomas, man tiešām, mums neesam ar draudzeni bija tā saruna, es sapratu, bet tas jau ir, nu jā,
ka tas ir par to, ka mēs varam ilgi sēdēt. Mēs tieši ar sēdējām kafeīnu. Mēs varam sēdēt un sūkstēties un sūroties par to, cik viss ir slikti un lalalā, bet ja mēs paši neko nedarām, nu, tas neko neizmainīs. Principā, nu, pilnīgi neko, bez rezultāta. Un kāda tam ir jēga, tad... Lēnām dodoties uz sarunas noveikumu. Vai tev ir kaut kas tāds, ko tu vēl gribētu pateikt? Vai tas saistībā ar mīlestību vai dzīvi vispār? Jā, domāju. Jā. Un pirms tu sāki? Pirms tu sāki. Es šo teicu arī Armim, un es teicu arī Mārtiņam, un... Un arī Oziem, es nezinu, vai tu redzēji, pazīst Eduardu Ozerinski, vai vismaz es dzirdēju spēlēju? Ā, es zinu. Jā, es pamanu. Es nezinu, vai tu zini spamanu. Nu, katrā ziņā viņi. Un viņiem visiem es teicu, ka mēs noteikti varam satikties vēlreiz, un noteikti atkal parunāt, un ja ir kādas jaunas vēsmas, jums mani kontakti ir, jūs dodat ziņu, mēs mierīgi varam satikties un parunāt. Tā kā, es nezinu, kā tev šis palīdz atbildēt uz šo jautājumu, vai tev ir vēl kaut kas, ko tu gribētu pateikt, bet es vienkārši daru tev zinām. Mm-hmm. Jā, es noteikti vēlos novēlēt tik vienam, pieredzēt caur notikumiem, caur situācijām, caur cilvēkiem, pieredzēt veidus, kā atgriezties pie sevis, jo tas var būt jebkā. Bet tad, kad tu atgriezies pie sevis, tad tu esi īsts ar sevi. Un manuprāt, nekas nevar būt skaistāks tajā brīdī, kad tu vari vienkārši būt tu pats. Tu vari būt īsts pret sevi. Un tas arī ir tas, ko es vēlētos novēlēt sev un visiem citiem. Un, pirmsies dēļas, pieļaujot, ka mēs tiksimies vēl kādā šādā sarunā, Varbūt tev ir kāds jautājums, ko tu gribētu uzdot Evelīnai. Tad, kad es ar viņu satikšos pēc, tu nezinu, 3 gadiem, piemēram, šādā sarunā, un tad es varētu uzprast. Zini, ko Evelīna tev jautāja? Evelīna. Jā. OK. Tas var būt super kaut vai abstrakti, kaut kas, ko tu pats saproti. Kaut vai tas pēc jautājums? Kas ir mīlestība. Jo vēl pirms gada es pavisam citādāk domāju, kas ir mīlestība. Jā, kas ir mīlestība. Noteikti būtu interesanti saprast, kā es domāšu nākotnē par to. Nu, skaisti. Jā. Paldies tev. Viss skaisti. Paldies tev, Artur. Ļoti skaisti. Super. Tiekamies nākamreiz. Tiekamies.